Tomēr šim vēmam uz līgi grātīja. Uzas to. Viss te. Jāsam hēkali. Ņemam PlayStation štīri. Patiem man gītāt biet na PlayStation štīri. Patiem man Horizon Zero Dawn. Parmu simulātori. Patiem zdēj mums prodāv Need for Speed. Mām tūdī, kažu, tāda Star Wars. To jau sekrī mām. Gremā jau no igra. Vidīte, tu kas sami nubi. Vidīte. Kod sam žere? Sami nubi. Sam... Adios! Pasim te luzerega. Še ih deset ubijaš? Igrao se žesto, lik. Vam rekao, sami luzeri. Sam zadnje pa... Vidite. Boš me prasec. Pasakajta! Tikai kumi per margašu, varēja kumi. Sam vam reikau. Moram ga premagāt. Ko arī dāč? No, pauznām šo glāsī. Spet smo nazaj. Hora, hora. Ne pa tako. Fuck! Še malo pa bi ga. Malo se vidimo. Lep dan. Lep dan.